Maija jau 4 gadus ir jau izdienas pensijā, kā pati teica, strādājusi līdz pēdējām, lai aizejot pensijā ik mēnesi saņemtu pienācīgu atalgojumu. Runājot par pensionēšanās vecumu, bijusī policijas darbiniece uzsver, esot jābūt saprātīgiem, kā nekā šis darbs saistoties ar fizisku un morālu slodzi, kas vēlāk atstājot sekas, un neesot noslēpums, ka nereti iekšlietu sfēra tiekot izvēlēta par darba vietu tieši izdienas pensiju dēļ. Un es slēpšu arī, es kādreiz uz policiju, uz miliciju tā laikā strādāt ļoti negribēju iet, bet mani arī tā kā nosūtīja strādāt un pēc tam motivēja tas, ka es ātrāk varēšu pensijā aiziet. Un es domāju, ka tagad arī daudzi vadoties no tā, ka viņš kodprātīgi dienēs, pēc tam viņš ātrāk būs izpelnījis to atpūtu sev, ja? Un nevar tā. Un es domāju, ka... Ja nu garināt, tad nevairāk kā 55 gadi. Būsim reāli visticamāk kaut kur. Varētu būt tas vecums kaut kāds viduvējs būt 54 vai 55 gadi. 58 gadi noteikti ir par daudz. Un varat iedomāties situāciju, kad 58 gadus vecs policijas darbinieks patrulēs uz ielas. Viņš noteikti nevarēs noķert nevienu likuma pārkāpēju. Vienīgais savas pieredzes vadīts, kādu jaunāku savu kolēģi. Aizsūtīs to vietu, kur iespējamais likumpārkāpējs iespējams pēc kāda laika varētu atrasties. Tikai tādu pozitīvu piemēru es varu redzēt šajā visā situācijā. Labklājības ministrija esot izstrādājis koncepcijas par izdienas pensiju piešķiršanas projektu. Tomēr tas izsaucis plašas diskusijas un neapmierinātību no atsevišķi iesaistīto organizāciju un institūciju puses. Neziņā par tālāko pensiju likteni februāra mēnesī no dienesta policijā aizgājuši 112 cilvēki. Kā skaidro Vilnis Naglis, Ogres iedzirknī pašlaik esot stabila situācija šajā jomā. Jo darbinieki, kas bija sasnieguši pensionēšanās vecumu, mums nav daudz, tādi ir bijuši 3, diviem darbiniekiem ir pagarināts tas vecums, kad viņi var strādāt policijā. Viena darbiniece ir nolēmusi aiziet projām no darba. Šajā gadā mums 2 darbinieki ies izdienas pensijā, un viens darbinieks uz šo brīdi lēma jautājumu par to, vai pagarināt savu dienestu policijā vai ne. Šobrīd izdienas pensijas vecums esot 50 gadi. Veselības iemeslu dēļ iespējams pensionēties arī ātrāk. Pašlaik policijas darbinieka vidējā izdienas pensija esot 280 lati. Kārtībsargi piekrīt labklājības ministrijas teiktiem par solidaritātes principu ar pensionāriem, kuru vidējais pensionēšanās vecums no nākamā gada tiks pakāpeniski celts. Tomēr šeit nedrīkstot aizmirst jau par iepriekš minēto darba specifiku, tāpēc valdība akceptējas lūgumu pagarināt priekšlikumu izstrādi līdz 1. Oktobrim. Laikam jau godīgi būtu, ja visiem pensionāriem palielina to vecumu godīgi, laikam būtu arī izdienas pensijām palielināt vecumu. Bet nu, policijā strādājošiem nu, laikam jau būtu tomēr grūti. Nevar iedomāties. Nu, labi, es izmeklēšanā strādāju 60 gados, bet vienalga jau bija grūti. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.